Video tapis sadarbībā ar Es tīram dzīvi no tekrakla. Es nezinu, man mamma izmazgā. Grētē šodien dzimšanas diena. O! Ok, dāmas un kungi, ir brīnišķīgs svētdienas vakars, 8. septembris, un mēs atrodamies Hospitāļu ielas kaimiņu svētkos, kur mēs, vokālā grupa Insomnija, izpildīsim brīnišķīgi skaistu koncertu. Maskavas outfiti mums ir atgriezušies no mūsu drēbju noputašajiem skapjiem. Tāpēc tas ir vienkārši... Tas ir arguments, kāpēc ir šāds te. Mākslas darbs izveidots. Es neteiktu mākslas. Happy birthday to her. Happy birthday to her. Happy birthday, dear Krita. Happy birthday to her. Kaut kā tā. Jā! Palaidies nabagi skūteri! Visiem! Skatavs darījām jau to, ko parasti mēs darām, vai ne? Nu, baudījām. Baudījām un jokojām viens par otru. Jo bija par ko jokot. Mēs bijām viens ar otru. Un publika bija vienkārši izcila. Pilns laukums bija, pilns laukums. Man bija no pirmā Maskavas koncerta šeit pleķis. Es viņu izmazgāju. Man mamma izmazgāja. Nu, dāmas un kungi, priekš mums Hospitāļu ielas kaimiņu svētki ir beigušies. Brīnišķīgs koncerts. Brīnišķīgs. Vienkārši brīnišķīgs. Un jā, paldies visiem, kur atnācis koncerts. Mēs mēģināsim arvien biežāk jums parādīt, pastāstīt un informēt jūs, kādi ir mūsu mazie un lielie koncertiņi, kādi ir mēģinājumi. Un kad un kurus pleķus un kā mēs tīram no insomnija tēkrakliem. Būtībā vienkārši dzīvi ārpus skatuves. Mēs tīram dzīvi no tēkrakliem. Mēs tīram dzīvi no tēkrakliem. Dāmas un kungi, paldies. Mans sauc Gustavs Melbārds, šis ir Dagnis Roziņš. Un jūs skatāties insomnija vlogs.